Aivars Noris dzimis viļānietis, bet jau 33 gadus dzīvo un strādā Jēkabpilī. Ņemot vērā ilgadējo ieguldījumu sportā, Latvijas Vieglatlētikas Savienība viņu nominējusi par gada labāko tiesnesi. Šī nominācija bez šaubām man liels pagodinājums ir, bet bija arī liels pārsteigums, ka man viņu piešķīra šito nomināciju. Vienkārši es darīju, kā saka, sev patīkamu darbu un rezultātā Latvijas Vieglatlētikas Savienība nolēma man viņu piešķirt. Vieglatlētikas treneris, vienlaikus arī tiesnesis, strādā Jēkabpils sporta skolā. Ikdienas jaunajā paaudzē audzinot gribu, darba mīlestību, mērķtiecību un notikumu plānošanu. Viņaprāt, gada tiesneša nominācija iegūta pateicoties labajai sporta infrastruktūrai Jēkabpilī, lieliskajam stadionam un trešās vidusskolas sporta bāzē, kur regulāri notiek dažāda līmeņa vieglatlētikas sacensības. Notiek Latvijas čempionāti dažādās vecuma grupās, kā arī pieaugušo vecuma grupā, kā arī Baltijas čempionāti notiek gan daudzcīņās, gan arī individuālajos sporta veidos. Mīlestību pret sportu un neatlaidību Aivaram Norim iemācījis skolas laika treneris Aleksandrs Romanovs, kurš bijis gana prasīgs un tāpat laikā liela autoritāte bērniem. Rezultātā tas mūsu treniņi un viss pārējais tas tāds disciplinēja, mēs sākam mācīties, sākam trenēties, sākam piedalīties sacensībās. Stingrs noteikums bijis labi mācīties, jo bez tā arī nav iespējami panākumi sportā. Tādēļ savulaik gūta uzvara rajona mēroga geogrāfijas olimpiādē. Pabeidzu sportā akadēmiju, aprecējos un mēs ar nolēmām tuvāk Latgalei, tuvāk savai mammai, vecākiem tuvāk, un tāpēc arī sieva dabūja darbu te Jēkabpilī, un mēs tā iesakņojamies jau kopš 1983. gada. Darbs ar bērniem trenerim ļoti patīk, tādēļ aizņem ļoti daudz laika. Aivars Noris sevi uzskata par sporta fanātu. Spilgtākie mirkļi ir mani audzēkņi, kas ir sasnieguši dažāda līmeņa rezultātus. Ir talantīgi audzēkņi, ir tādi, kas varbūt par lieliem sportistiem nekļūs, bet viņi darbojas un man prieks, ka viņi redzu viņu izaugsmes. Viens no šī brīža audzēkņiem, Mārtiņš Sulainis, kļuvis par Latvijas čempionu pieaugušajiem augstlēkšanā, saņēmis sporta meistara titulu. Viņa rezultāts 2,16 cm ir pērn 8. Labākais Eiropā. Tagad viens puisis kārtīgs parādījies, Aleksandrs Kucis no otrās vidusskolas. Viņš pagājušajā uzstādīja un laboja divus Latvijas rekordus 300 metru barjerskrējienā un 400 metru barjerskrējienā. Valsts mēroga sporta skolu komandu sacensībās pirms 5 gadiem Jēkabpilī izcīnīta pirmā vieta, kas ir nopietnas apliecinājums treneru darbam. Aivara Nora sapnis ir aizbraukt uz pasaules olimpiskajām spēlēm, taču strādājot lauku skolā to esot grūti realizēt, jo pēc vidusskolu beigšanas labākie sportisti dodas mācīties uz lielajām pilsētām. Tad jau viņi tur pie tiem treneriem sasniedz tos lielākos savus panākumus. Un mēs tad sākam atkal no mazajiem, atkal audzinām līdz 12. Klasei viņus. Un tad atkal viņi kā zvirbuļi izspurts projām no mums, no Jēkabpils. Tādu labu fundamentu ieliekat? Mēģinam, jā, mēģinam. Tomēr treneri par to daudz nebēdā, bet seko līdzi saviem audzēkņiem un priecājas par viņu sasniegumiem. Aivars Noris uzreiz atceras Ievu Vītolu, kas pateicoties sasniegumiem sportā, ieguva bezmaksas studiju iespēju Amerikā. Sports jau ir tas, kas bērniem palīdz ļoti lielus mērķus sasniegt. Viņi ir norūdījušies, gatavi tai dzīvē, tieši sports to visu palīdz. Latvijas gada tiesnesis vieglatlētikā 2015 savus nopelnus dala ar kolēģiem, sakot, ka bez viņu palīdzības panākumi nav iespējami. Gribu pateikties visiem Jēkabpils sportistiem, tiesnešiem, kas mums palīdz noorganizēt šitās lielās visas sacensības, kas Jēkabpilī notiek. Ļoti daudz palīdz arī vecie skolotāji, kas tagad ir pensijā. Trešās vidusskolas bijušais direktors Ārijs Balodis, otrās vidusskolas skolotājs Viktor Zarnickis,
gimnāzijas skolotājs Jānis Jankovskis. Ar padomu vienmēr laipns arī Jēkabpils pilsētas goda pilsonis, sporta skolotājs Francis Jomkāns. Viņš arī labākais piemērs bērniem, kas ir lieli palīgi sacensību organizēšanā Jēkabpilī. Aiga Kuzmina, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.